Iespējams, jau šodien vairākām Eiropas valstīm atkal nāksies sajust Krievijas un Ukrainas politisko nesaskaņu sekas. Ukrainas premjers Arsenijs Jaceņuks piedraudējis liekt Krievijas gāzes eksportu uz Centrālu Eiropu. Kaut Latvija nav starp valstīm, kur varētu ciest kārtējā gāzes karā, neprognozējamā Krievijas rīcība pēdējā laikā aizvien nopietnāk liek aizdomāties, ko darīt, ja lielvalsts pēkšņi nolēmtu gāzes piegāžu pārtraukšanu, kā ierocis izmantot arī pret Latviju. Kāds ir šīs iespējas, to pētī Kārlis Roķis. No padomju laikā izbūvēto Inčukalna pazemes gāzes krātuvi bieži sauktu par energoapgādes drošības polis. Tiesa, šis objekts līdz galam nerisina visas problēmas. Mūsu valsts aizvien ir 100% atkarīga no Krievijas gāzes piegādēm, kuras attiecības ar Rietumu Eiropu Ukrainas konflikta dēļ pasliktinās no dienas uz dienu. Vēl jau vairāk, Inčukalna gāzes krātuves lietotāju kompānijas Latvijas gāze īpašnieku vidū ir Kremļa kontrolētais uzņēmums Gazprom. Valdībā gan uzskata, ka tas nevar būt par šķērsli gāzes krājuma izmantošanai kritiskā situācijā. Šobrīd Latvijas gāze ir 100% privātais uzņēmums. Nu, protams, ka ja iestāsies ārkārtas situācija, tad varbūt ne tas, bet arī Latvijas valsts rīcība attiecībā šo objektu arī varētu mainīties. Kāda varētu būt šī rīcība, ministrs nevēlas atklāt, vien norāda, ka tā būs atbilstoša ārkārtas situācija. Enerģētikas ekspertam Jurim Ozoliņam gan ir skaidrs, ko tā paredz. Tas nozīmē rekvizēt un kompensēt tūlīt pēc tirgus cenas. Krātuves kopējā ietilpība pārsniedz vairāk nekā 4 miljardus kubikmetru. Nedaudz vairāk kā pusi no šī daudzuma veidotā sauktā bufergāze, kas nodrošina krātuves tehnoloģisko darbību. No aktīvās jeb patēriņam domātās gāzes Latvijai pienāks nedaudz vairāk kā miljardus kubikmetru. Pārējais gāzes daudzums domāts Lietuvai, Igaunijai un Krievijai. Pēc ekonomikas ministrijas aplēsēm valsts krīzes gadījumā varētu izlietot ne tikai krātuvē esošo aktīvo gāzi, bet arī bufergāzi. Ar šo daudzumu pietiktu pat 2 gadiem, kas būtu pietiekams laiks alternatīvu piegāžu atrašanai. Latvijas gāzes pārstāvi gan uzskata, ka tik brīvi ar krātuvē esošajiem resursiem ne tikai nav vajadzīgs, bet arī nedrīkst rīkoties. Visi dabasgāzes, kas atrodas krātuvē, pieder vai Latvijas gāzei, vai arī mūsu partneriem kaimiņu valstīs. Nu, attiecīgi, mēs pildām visas līguma nosacījumus gan ar Latvijas patērētājiem, gan ar kaimiņu valstīm un šo dabasgāzes piegādi nodrošinām. Šobrīd nevar runāt par kaut kādām sankcijām, kas izpaustos kādā veidā attiecībā uz enerģētiku. Par to arī patiesībā Eiropā šobrīd arī nekas nav dzirdēts un šobrīd mums notiek iesūknēšana. Esam iesūknējuši jau 70% no Latvijai nepieciešamā dabasgāzes daudzuma. Makars uzskata, ka ārkārtas risinājumu nebūs vajadzīgi, jo vēl nesen Gazprom direktora padoma apstiprinājusi gāzes pārdošanas darījumus Latvijai. Ja tiešām būs nepieciešamība ārkārtas krājuma izmantošanai, eksperti norāda, ka ir nepieļaujami paļauties uz bufergāzi kā šī resursa nodrošinājumu. Tas nozīmē iznīcināt gāzes krātuvi, līdzīgi tā kā saimnieks rīkotos, ja viņš nokurinātu malku un pie reizes arī visu šūni, un nekād tur vairāk nekād kurināmā krājuma netiks glabāti. Un es teiktu, ka šādas vārdas labāk mutē nevajadzētu ņemt. Pilnībā iztukšotas krātuves atjaunošana pēcāk varētu prasīt 5 gadus, tādējādi krīzes laikā izveidotiem pieejas kanāliem būtu maza nozīme. Vēl jau vairāk, domājot par krātuvē esošo resursu sadali ārkārtas situācijā, nedrīkst ignorēt tās valstis, kuras jau tagad Inčukalnā glabās sev iepirkto gāzi. Latvija ķersies klāt svešai gāzē, partneri turpmāk varētu atteikt iespējas izmantot savus gāzes piegādes kanāls krātuves atjaunošanā. Kārlis Roķis, Alvis Balodis, Latvijas televīzija.